jāsaprot, ka valsts atjaunošana bija liels lūzuma punkts ne tikai politiskā ziņā vai sadzīves ziņā, bet arī mākslas procesos, jo ļoti kardināli izmainījās, tā tektoniski izmainījās visa sistēma, kādā veidā māksla eksistē, kā viņa rodās un kā mākslu prezentē publikai. Un strauji tur mazinājās mākslinieku savienības loma, izjuka vēl kaut kādas struktūras un dibinājās jaunas, vai nu faktiski 90. Gadi ir tāds laiks, kad nekam nebija līdzekļu mākslā jau nu vismazāk. Un tad māksliniekiem bija dažādas asprātīgas stratēģijas, kā viņi dzīvoja. Un otra lieta, ka protams, ka iepriekšējā visa perioda māksla, tā tomēr gribamai ne ir sociālismu laika māksla ar visām progresīvajām parādībām. Un nu, pēkšņi tās progresīvās parādības bija nokļuvušas Viļņa virspusē, bet tas arī nenotika nejauši. Es pat uzskatu, ka tās liels lūzuma punkts bija vēl 80. Gadu beigās notikus izstādē Latviešu avangardas Rietumberlīnē, kur tā kā Rietumu puses kuratori izvēlējās māksliniekus, kuri pārstāv Latviju. Un tur izrādījās, ka tie nav mūsu akadēmiķi, tie nav mūsu slavenie gleznotāji, tie nav, teiksim, ar godu nosaukumiem aplipušie meistari, bet ļoti raiba kompānija, kas no tos rietumnieks var interesēt. Un faktiski visi 90. Gadi bija tādi meklējumi, kas tad varētu interesēt rietumu mākslas speciālistus, publiku, ko viņiem rādīt no latviešu mākslas. Formējās, teiksim, tāda mākslinieku loks, kuri tad nu bija tā mūsu eksporta prece. Un tur ir Oļegs Tilbergs, Kristaps Ģelzis, Sarmīti, Māliņa, Ojās Pētersons, vēl daži, bet faktiski nepārāk daudz mākslinieku. Visi 80. Gadu mākslinieki, protams, arī turpināja strādāt, nekur viņi nepazuda. Bet nu, bija tāda zināma noslāņošanās, kas ir kādām vajadzībām. Un līdz šim muzejā bija iegājies tā, ka lielākoties ir pārstāvēti tieši tradicionālie mākslas mediji, glezniecība, tēlniecība, grafika, bet 90. Gados izvirzījās tas jaunais mākslas formāts, instalācija. Tas bija pazīstams jau kopš 84. Gada faktiski, bet tas izvirzījās kā tāds vadošais, ja galvenais mākslas izpausmes veids. Un no tā muzejā izrādījās, ka ir diezgan maz. Un tad šajā iepirkuma procesā izdevās no Oļega Tilberga divus darbus iegādāties, kas gan arī tādā saliktā veidā, jo viņi principā jāinstalē dabā, viņas nevar tā glabāt visu laiku veselā izskatā. No Sarmītas Māliņas, no Kristapa Ģelža. Tur ir arī glezniecība no Ģirta Muižnieka, no vēl vairākiem autoriem. Respektīvi tās lietas, kuras bija, nu, kurām kaut kā tas iepirkuma rullis bija ātri pārbraucis pāri, jo tajos 90. Gados iepirkumiem vienkārši nebija līdzekļi. Un ar to es domāju, ka nu, tāds robs ir aizpildīts tajā kolekcijā. Mēs tomēr varam sekot autoriem, kas strādāja kopš padomu laika līdz mūsdienām, ko viņi pa vidu darīja. Mēs varam sekot tiem, kas ienāca 90. Gados, tad Miķels Fišers, Gins Gabrāns, man paudz faktiski, Ritums Ivanovs, vēl autori. Latviešu māksla tajā laikā ļoti gribēja būt konceptuāla. Bet neviens īsti nezināja to konceptuālismu vēsturi un tradīciju. Un līdz ar to tā māksla ir miksēta. Viņa no vienas puses poētiska, asociatīva, tēlaina, liriska, un otras puses ar tām pretenzijām uz konceptuāliem risinājumiem, ar drosmīgiem risinājumiem, tādiem vērienīgiem risinājumiem. Un taisni, tas balans varbūt ir tas aizkustinošais un īpatnējais, kas šajā mākslā tajā periodā ir. Vienmēr ir interesanti, kurā brīdī mākslinieks tiek institucionalizēts, respektīvi, kad viņš tiek atzīts, kad
kad viņš ir nopietni ņemams spēlētājs mākslas jomā un attiecīgi, kad viņa darbi tiek iegādāti jau muzeja kolekcijām, nu, nevis tikai privātajām vai pārstāj glabāties pie viņa mājās. Un līdz ar to svarīgs jautājums, kā to jaunāko paaudzi vai jauno paaudzi, kā viņu dokumentēt, kā izvēlēties, jo ir ļoti daudz cilvēku, kas strādā apmēram vienā tādā nu, līmenī vai veidā. Mēs nezinām, cik ilgi viņi to darīs, jo reizēm tā liekas, ka mākslinieks, nu tad viņš būs mākslinieks visu mūžu. Bieži tā nemaz nenotiek. Ļoti bieži ir tā, ka mākslinieks ir aktīvs vai savā labākajā formā gads desmit, un pēc tam jau nu, viņš pievērš pedagoģiskam darbam vai kam citam un tā. Līdz ar to bija nu, tādas izšķiršanās, kuras no tiem māksliniekiem, kas ir pēdējo 20 gadu laikā startējuši mākslas ainā, kuriem vajadzētu noteikti pievērst uzmanību un iegādāties pa kādām darbam, pat ja viņa tā daļa ir ar kaut kādām pauzēm, vai nu, īpaši jautājums ir protams, par visjaunākajiem, jo ļoti bieži tā, ka mākslinieki pat paši pirmie darbi jau iezīmē kaut kādu lūzumu punktu vai viņu īpatnējo rokrakstu, kas kļūst redzams tikai pēc tam vēlākajā laikā. Tā ir bijis gan ar Līgu Purma un Mierlādu Poli ar ļoti daudziem, vai ar, nu, nezinu, Kazāku kaut kad 20. Gadsimta sākumā. Nu, tad mēs mēģinājām skatīties cauri visam, kurš ir izstādījies, kādi ir bijuši pirmie nelielie, varbūt vēl pieticīgie panākumi. Citam ir bijuši jau ievērojami panākumi, ir mākslinieki, kas ir saņēmuši prēmijas vai izstādījušies nozīmīgās galerijās vai pārstāvējuši Latviju Venecijas bienālē. Nu, tur Andris Eglītis, Ēriks Apaļais, Jānis Avotiņš bez šaubām bija ļoti vajadzīgs muzejām. Faktiski daudz citu mākslinieku. Un tā ir tāda mazliet laimes spēle, ja tie mākslinieki attīstīs savas karjeras un viņiem labi ies, tas būs milzīgs ieguvums muzejam. Kā piemēram Ellex Kļaviņš, kura jauna samērā mākslinieca, kura jau ir tik plaša starptautiska karjera, ka muzejām tā kā vajadzēja pielikt zināms pūles, lai dabūtu kādu darbu savā kolekcijā. Nu, ja mākslinieki daidzētu pieklusīs, arī nekas būs liecība par to vidi un apstākļiem un stilistikas daudzveidību, kāda tajā brīdī latviešu mākslā ir bijusi.